Šis nebūs stāsts par vēsturi, ne arī par bibliotēkas garo mūžu. Šis būs mūsu līdzcilvēku atmiņu stāsts. Katram ir savas atmiņas, tās var atšķirties, bet veido kopīgu laikmeta ainu. Laikmeta, kurš iespējams ir pagājis un nekad neatgriezīsies. Kad pēc otrā pasaules kara 1946. Gadā atvēra Lazdu bibliotēku, kara nomocītie cilvēki bija izslāpuši pēc kultūras. Katrā pagastā, katrā miestā ļaudis sapņoja par mierīgu dzīvi. Izglītība un kultūra daudziem bija grūti sasniedzams mērķis, taču cilvēki pēc tā tiecās. Bibliotēka nav iedomājama bez cilvēkiem un atmiņām par tiem. Par pirmajām desmitgadēm pēc kara atmiņu stāsti ir skopi. Daudzu bibliotēkas lasītāju vairs nav mūsu vidū. Tomēr zinām, ka Vecmokas bija aktīvs kultūras centrs Tukuma rajonā. Stāsta Inta Jočika. Man Lazdu bibliotēka visvairāk saistās ar skolas gadiem. Mācījos Zelmeņa pamatskolā un 8. Klasi pabeidzu 1967. Gadā. Mēs, skolas meitenes, apmeklējām Lazdu bibliotēku. Par vadītāju toreiz strādāja Lidija Miķelsone. Palīdzējām sakārtot grāmatu plauktus, salīmēt trīsstūrīšus jaunajās grāmatās. Bibliotekāre stāstīja par rakstniekiem, par savu darbu. Sarunājāmies vienkārši par dzīvi. Mums meitenēm patika, kā ar mums runā, kā ar pieaugušām. Savukārt bibliotekāre bieži nāca uz skolu ar skolēniem domātajām grāmatām. Grāmata tajos laikos ieņēma nozīmīgu vietu, jo televīzijas vēl laukos nebija. Cilvēki klausījās radio, lasīja grāmatas un satiekoties cits citam stāstīja dzirdēto un lasīto. Cilvēkiem piederēja neizsakāma vērtība. Blakus bija līdzcilvēki, draugi, kaimiņi, darba biedri. Un toreiz nebija daudz izklaižu, tās cilvēki radīja paši, un viņos bija prieks un vēlēšanās darboties. Vecmokas bija kultūras centrs ar klubu, skolu, bibliotēku, pastu, veikalu, un cilvēki ar prieku piedalījās, dziedāja korī, spēlēja teātri, notika pilngadības svētki, bērnības svētki, kāzas, kopīgas svinības. Lai visas lietas attīstītos, vajadzēja dažus enerģiskākos, kuri visu spēja vadīt. Un šie darbīgie cilvēki – bibliotekāri, skolas direktori un kora vadītāji, skolotāju kolektīvs, kolhozā strādājošie – viņi radīja prieku sev un citiem. Atmiņas par bibliotēku ir arī kādreizējai Vecmoku iedzīvotājai Rudītei Martišauskai. 1975. Gadā pēc Latvijas Lauksaimniecības akadēmijas meža fakultātes absolvēšanas uzsāku darbu Tukuma mežniecībā. Toreiz tā atradās silos, maza kompakta mežinieku apdzīvota vieta, kur bez mežniecības bija gan stādaudzētava, gan dzīvokļi darbiniekiem, arī man. Ātri sapratu, ka mani pilsētnieces uzskati par lauciniekiem bijuši maldinoši. Priekšstats par tādām profesijām kā traktorists, šoferis, strādnieks nesaistījās ar īpašu interesi par kultūru, grāmatām. Vēlāk sapratu, ka mežrūpniecībā strādājošie ir īpaši. Profesijai nebija nozīmes. Mežrūpniecības saimniecības jeb MRS centrā Kaivē atradās gleznu galerija, bieži viesi bija mākslinieki, arī grāmatas lasīja teju visi. Nopirkt labas grāmatas nebija viegli. Ne visiem bija blats vai iespēja izstāvēt rindas. Bibliotēka bija glābiņš tiem, kas dzīvoja grāmatu pasaulē un kam bija maza iespēja nopirkt tās pašiem. Mani tuvākie kaimiņi – grāmatvede, kokvedēja šoferis, stādu dārza traktorists – tik dažādi, bet visus vienoja viens – grāmata un Lazdu bibliotēka. Viņi izlasīja visu jaunāko un pārlasīja vecāko, kad aptrūkās nelasītās grāmatas. Sākumā ar bibliotēku man bija tāda kā maza konkurence, uzturēju neformālu grāmatu apriti. Grāmatas pirku pati, no Rīgas atveda vecāki, dalījos ar kaimiņiem, darba biedriem. Kaimiņi pa kluso ļāva izlasīt tās bibliotēkas grāmatas, kas nebija manā grāmatu plauktā. To vajadzēja darīt ātri, jo bibliotekāre bija akurāta, stingra,
grāmatu lasīšanas termiņš īss. Tieši tas mani atturēja no tā, lai kļūtu par Lazdu bibliotēkas klientu. Baidījos, ka neiekļaušos termiņos darba dēļ. Tomēr saikne ar bibliotēku bija visu laiku. Bērni mācījās Zelmeņa pamatskolā, kuru apkalpoja tā pati bibliotekāri. Grāmatas, kas nebija pašiem, tika ņemtas bibliotēkā, cītīgi lasītas un termiņos nodotas atpakaļ. Par Lazdu bibliotēkas klienti kļuva tikai tad, kad pati jau dzīvoja tukumā. Bibliotekāris Irēnas Pavlovičas laikā bibliotēka ieguva jaunu elpu. Tika organizēti lieliski dzejas dienu un citi pasākumi, kas atdzīvināja vecmokas. Pēdējās desmitgades atmiņās dalās arī māksliniece Gerda Stūre. Vecmoku bibliotēka man bijusi fiziski tuvu lielāko mūža daļu, bet īstā iepazīšanās notika salīdzinoši vēlu. Uzaugu mājā ar milzu grāmatu plauktiem, vēlāk ieniru Rīgas lielo bibliotēku dzelmēs, šķita, ko gan man varētu vajadzēt vecmoku bibliotēkā. Kā jau vairumu mūsdienu cilvēku, mani piesaistīt izdevās ar internetu, kurš tobrīd vēl nebija tik ērti lietojams telefonā, bet nākot pie interneta, atradu ceļu uz sava ciema kultūras centru. Bibliotēka ir daudz vairāk par grāmatu krājumu, īpaši mazās lauku bibliotēkas. Gadiem savrupi dzīvojot, es gandrīz neko nezināju par vecmoku sabiedrību, un tā arī tika audzināta, ka ciema klačās nemaz nevēlējos piedalīties. Bet sarunas cilvēkam ir nepieciešamas, un nevienmēr tām jābūt par augstām tēmām. Tā aizvien biežāk sēdēšana internetā izvērtās par garām sarunām bibliotēkā, un es sāku justies kā sabiedrības daļa. Nācu arī uz pasākumiem, kuru tēmas mani pilnīgi nemaz neinteresēja, bet vienkārši kopā būt bija tik jauki. Taču, ja jāizceļ mani mīļākie brīži, tie bija pavisam citādi. Tā kā dzīvoju turpat blakus un daudz laika pavadīju bibliotēkā, man kādu brīdi bija arī tās atslēgas un uzdevums tur padežūrēt brīžos, kad bibliotekārei gadījās citi svarīgi pienākumi. Biežāk neviens tā arī neatnāca, bet man tik ļoti patika vienai tur sēdēt. Vecmoku bibliotēka ar savu omulīgo kamīnu un skaisto skatu aiz logiem bija tiešām brīnišķīga vieta, kur vienatnē palasīt grāmatu vai apspriest jaunākos notikumus. Mainoties laikiem, daudz ko esam zaudējuši. Vecmokās nav vairs veikaliņa, nav kluba, nav medpunktu un pasta nodaļas, bet šeit ir brīnišķīgi cilvēki, kuri strādā un kopi savu zemi. Joprojām ir šis vietējais kultūras centrs – bibliotēka, kas tagad kļuvusi par Tumes bibliotēkas filiāli. To nedrīkstam zaudēt, jo zaudējot kultūru, pazudīsim arī mēs paši. Daloties atmiņās, mūs visus vieno kopīga atziņa. Ceram, ka Lazdu bibliotēka vēl ilgi būs tas krustpunkts, kur satiekas iedzīvotāji ne tikai ar grāmatām, bet arī cits ar citu, lai saglabātu savas un savas tautas saknes.